Nāc paklausies, draudziņ, kā garazarā dzied. Jūs nu pat dzirdējāt 1975. Gada dziesmu dienu koncerta brīvdabas ieskaņojumu. Šo Ilzes Kalnāras dzeju komponējis Imants Saks. Šo dziesmu diriģēja Ojārs Kļaviņš, kas mājās braucot uz Čikāgu ar kundzi gāja bojā autokatastrofā. Taču viņa vietā radušies jauni diriģenti, kas latvisko dziesmu turpina, un šai pulkā jau stājusies viņa meita Silvija, kas sekmīgi debitējusi kā diriģente. Aunmāsiņa balti kājas, jāi man līdzi pieguļā. To varētu arī pārfrāzēt un teikt. Aunmāsiņa balti kājas, brauc man līdz uz Garazaru, brauc man līdz uz mazo Latviju, brauc man līdz uz visu latviešu satikšanos vietu, brauc man līdz, kur atrodās latviešu skola, vasaras nometne, atpūtas vieta un latviska kultūras veldze nogurušām sirdīm. Par Garazari jau ir daudz spriest, slavēts, pelts un šķēpu lausts, ka viss iespējamais jau gandrīz varbūt ir jau noticis, viss iespējams jau gandrīz būs aprakstīts. Vairākas paudzes ir savus 20 gadus ielikušas nedēļas nogalēs, darbos, naudas vākšanā, lozēs, talkās, un piekopti visādi veidi, lai Garazaru celtu, spodrinātu un noturētu. Patiešām Garazars pats pa sevi ir skaista vieta, kas visiem pasaules latviešiem tiešām jāredz. Kas šo skaisto vietiņu padara reizim bēdīgi, ir tas, ka lielās slavas uzplūsmē un cenšanos pēc varas un savu mazo es sabojā daudz ko. Vai atcerēties, ka pašu sākumu gadus, kad latvieši kā čigāni sabrauc piekdienas vakaros, uztaisīja teltis, būdas, nojumas, kur nu kurais pakrita. Taču sestdienas rītā visi devās pie lielajā darba un ravās līdz svētdienas vakaram. Vai atcerāties kādu vecu māmiņu, kas puskrēslā ganīs pavadīja visu laiku Garazaru virtuvē? Tā esot bijusi mācītē Vāzberga vecā māte, nezin, kā viņu visu šo pārciet, jo tur bija ļoti liels karstums, taču jauniem nebija laika viņai daudz iet palīgā. Kādreiz pat vēlējos iet virtuvē un dažas tās dižās saimnieces un palīdzes uzfilmēt, taču tur bija ļoti karsts, mitrs un tumšs, un tā man neiznāca. Garazaram grūti laiki, visiem jāiet palīgā. Garazaram grūti laiki, visiem jāiet palīgā. Garazaram grūti laiki, visiem jāiet palīgā. Šis jau izklausās, ka izmisuma sauciens, un tāds viņš tiešām ir. Kas tur aizbrauc pagājušo gadu, tas redzēja, ka daudz kas Garazarā ir slīdējis, jo tālu, tālu atpakaļ. Izņemot dažus izņēmumus, šo apsaimniekotāju un vadītāju sejas ir drūmas, ēkas nolaistas, vannas istabas saplīsušas, automašīnas sakritušas čupā. Jo tie, kas mācīja uzturēt, labot un pieturēt, tā lai turās ilgāk, ir izbausoti, izstumti, mentāli izdzīti, ar pistoli izmesti laukā. Kā jūs laika un Kanādas avīzē, kā ar mazos izdevumos lasījāt, ka kādu ilgadīgu strādnieku izmet lauko no Garazaras ar pistoli? Kādam citam mantiņš nolikt lietu, lai sapūst? Un jūs jautasiet, kā tādas alu cilvēka mentalitātes lietas var notikt zem uzraksta
Dievam un Latvijai. Nu redziet, kas notika, un Garezers joprojām cieš no vadītāja un darba roku trūkuma. Un kā tas varēja notikt? Citi saka, ka gluži vienkārši. Visi mēs esam ierakušies savās mazās provincītēs. Nezinām, nesakojam, dažkārt tā nepalīdzam, ko dara mūsu ievēlotās personas. Mēs viņus ievēlam un tad visu gadu neliekamies nezins un pat nepalīdzam. Arī tie paši darba darītāji, kas kā tautieši saka, pāršā pārstrīpāji, ir ieguvuši daudz sirdstrieks. Jūs redziet, ka tas nenāk pa labu nevienam. Mēs tikai lielamies, ka mums pieder tik un tik akciju un ar to lieta cauri. Kā jau sākumā minējām, Garezers ir tikai mūsu kolonijas atspogulojums. Tiešā veidā. Tādēļ ar mūsu pagastos vadītāji valdes un padomes visu šos 30 gadus nav iemācījušies ar cilvēkiem apieties. Nemaz nerunājiet par kādu kristiku ētisku elementu. Tādēļ trūks cilvēku, kas kandidēdē priekšniekiem, nav nama pārvaldnieka, nama apkalpotāji. Paskatāties tikai laiks ludnamies, katru nedēļu šeit meklē darbiniekus. Un viņu nav, un viņu varbūt nebūs. Tādēļ mums visiem lielā steigā jāmeklē ar uguni, ar šokolādi, žāvētiem zušiem, pīrāgiem, jāņasievai vai importētu tumšo aliņu. Jāmeklē šie cilvēki rokā, kas ir izbalsoti, nostumti malā, jo bez viņiem trimda nevar čūkstēt, pa dimdeišanu jo nemaz nav ko runāt. Bez viņiem šī mūsu kultūra un izdarības nevar iet uz priekšu, jo šiem cilvēkiem piemīt daudz zināšanas, jo šiem cilvēkiem piemīt daudzas pieredzes. Tātad mums viņi ar uguni jāmeklē rokā, ar ļoti saldām kompetēm, vienalga kādā veidā viņi jāmeklē rokā. Vislielākos brīnums tomēr izdarīja Garezers skolotāji. Tie visu vasaru vadīja, valdīja un centās jauniešus ievest latviskā vidē. Tā kā pats sākuma gados bija vasaras nometnes vadības lokā, arī audzinātājs, tad no pieredzes zinu, ka apmēram ceturtā daļa no mīļiem bēniņiem gan nebija nekādi mīlulīši. Drīzāk gan kā mežonēni, kas demolēja plēsa un neprata pat pie brokast galda sēdēt, un dažkārt bija jānoķer, lai ko pateiktu, iestāstītu un atrast pie kārtības. Viņu vecāki mājās nespēdām vairs nekā darīt, atdev tos mīlulīšus Garezeram, lai jau cīnās, jo taču sliktāks jau nekas nevarēja būt. Tātad pamet jaunos Garezerā skolotājiem un paši aizbrauca uz Eiropu atvaļinājumā. Šī ir pirmā eseja par Garezeru. Nākošās citas sekos. Thank you.
Thank you.
Now
armiju karavīrus novietoja atsevišķās karavīru nometnēs. Šajās nometnēs palika tie, kam draugi vai radi Vācijā netika. Karavīri meklēja piedrīgos, draugtami no nometnes uz nometni. Daudzās nometnēs karavīrus neuzņēma, jo tie, apdraudot nometnes labo slavu, karavīri bija spiesti meklēt apmešanos ārpus nometnē. Tā nometnē mēs ieejam, kurš ir jāmeklē savu Anna. Toreiz lazaretē šķīrās aizmirs uzprasīt uzvārdus. Un tagad, kamēr visas aptausta un apčanda, vajag mēneši. Tik neko Anna ir. Nu, kā tuts vismārds. Gads garantē. Vai te nav vietnīgo piekristību? Šaubu nav, nāc tik varā! Labais! Bet, nu, tad uz to vienu vecu dziesmu! Zem mūsu kājām jauce nav uz Latviju tas vēl! Uz Latviju, kur naimiek man par laukiem nāvistē! Mēs toļojam droši un lepni, un šaudienes plecos ir mums. Un senajo vārgoņu vārgi nāk līdzi, kā mandrojums mums. Mēs tracim trīs Latvijā kaini, un esīsim brīvību tev. Pas mums varba un es ejam un ejam uz priekšu, tik kaucam ar vēlu mēs nedrīkstam tur. Jāna doma sirdīkā par tēvu zemīstāt. Un neģemīgam dainiekam likt visu atmaksāt. Mēs šaudeniem liksim tā liesmo, un granātu nekdējiem tau. Bet pašiem uz nāvegu spīte, ložus vilpieniem atbalsi sau. Mēs dzimtsam trīs Latvijas vaidzēm, ar būdžonis kožas mums nāks būs būdžos, un mēs ejam un ejam uz priekšu, tik traucam par vēlu, mēs nedrīkstam būt. Kad 1948. gadā latviešu karavīri atstāja Cēdelgeimu, neviens nevarēja iedomāties, ka visā drīzumā jau sāksies masveidu izceļošana. Tā sākās 1947. gadā. Labāko daļu fiziskā spēka ziņā ieguva Anglija, kas saprata patiesos notikumus un karavīru ieceļošanai šķēršļus nelika. Kad 1951. gadā latviešu karavīrs tika rehabilitēts, šķēršļus nelika arī Austrālija, Kanāda un beidzot Savienotās valstis. Nesveikrāvi! Hei! Kur tad tu tagad ganies, ka tev neredz vairāk? Es kaļu rodas Latvijai. Ko tu mūti? Tev vēl tāpat tēmēķenas ievīdz, kas bija opačs. Tu saproti, es audzinu trīs jaunus granadierus, un tiem ir jāzina visi tie paši stipju viķi, ko mēs zinājām. Skaidrs tagad? Tādā vien. Nu, klausies! Jā. Uz tiem saviem trījiem jauniem grenadieriem, ar šiem vecajiem grenadieriem, uzrausim vienu vecu dziesmu. Ir katrs ir viens vārdu. Jā. Vakaru patiā, tatiā, trīnes dājam plētiņā patiā, tatiā. Tik aprusētiem vakaru pie trīnes dājam plētiņā patiā, patiā, patiā. Pēc rīt, pēc nevis piedāju patiā, patiā. Liecās mūsīs ir teju patiā, patiā. Pēc rīt, pēc nevis piedāju, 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 pēc rīt, pēc nevis pied
vai rādes. Tā gan jāskaidā dzies. O, jā, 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 jā. Būt mums vairāk tā bīši. Vietā rūpējies par mums kā par saviem. Jā, jā, jā. Bet tu man esi. Rīt no rīta mums jāizlido. Un tu te sēdi un šupo. Vēl ir jāiepēr, kas nekas nav sapakots. Un kas tev tur tik daudz ko pakot? Vienu nedēļu vien tikai būsim. Bez tā, cilvēks tek atvaļinājumā neapkraujās ar liekā mantā. Nerunā kā bērns, nāk tūlīt. Bet, mīļa Anni, mums ir liela svinamā diena. Tev to svinamo dienu bez gala. Katreiz, kad uznāk slinku, šī atkal svinamo dienu. Veči, veči, mums tev trūces pārādus. Ja naidies vienu sielu stiprumā, tev pārādus galvu no tavies līnijas. Priekša cīņā un dūtenis nogādāt komandu. Un senču vārdu garstam dzīvā,
daudz nepārnāca. Ar šo dziesmu vēlreiz atgriešamies pagātnē. Dāmas un kungi, jūs dzirdēsiet Irēni Cauni no Indianapolis. Viņa ir bijušā ministeriete no Vācijas. Vispirms es zinu, ka visā Amerikā un Kanādā un visās pasaules pusēs ir latviešu skolas. Gan pamatskolas, gan vidusskolas, gan vasaras vidusskolas. Bet vienīgā pilnlaika vidusskola ir tikai ministerē, un tā ir ministeres latviešu gimnāzija. Tur var iegūt
tik daudz tikai vienu gadu apmeklējot. Tur paplašina latviešu valodas vārdu krājumu un pakuplina visu valodu tikai vienā gadā. Tur ir vairākas klases, ir jāņem, kamēr tur mācās, gan latviešu literatūru, kur mācās par daudziem rakstniekiem, gan vēsturi, gan gramatiku. Bet arī ir tā izdevība darīt ļoti daudz lietas ārpus skolas laika. Tie jaunieši, kas ir kādreiz strādājuši jaunas pulciņos savās pilsētās, atrod, ka arī Ministrē ir tā izdevība arī strādāt Eiropas Latviešu jaunas apvienībā, sevišķi Vācijas nodaļā. Arī ārpus jauniešu nodarbības ir arī koris. Ministrē ir pats savs koris, kas arī sniedz savus uzvedumus citās latviešu pilsētās. Arī teātrs un tautsdejas. Arī daudz jauniešiem ir pie sirds sports. Arī to Ministrē var paveikt. Gan volei, gan basket, gan futen. Bet arī vakaros, ja ir kāds brīvs laiks, kas nav bieži, ir arī daudzreiz jaunieši sanāk kopā un tikai dzied. Daudz jauniešu, kuriem es esmu runājusies, vienmēr saka, ka viņi domā, ka ejot uz ministru to vienu gadu, viņi pazaudē vienu studijas gadu. Bet tā nav ties, jo daudz universitātes pieņem kredītus par studijām MLJ. Tātad tas gads tā pazaudēts. Un arī, ka daudz jauniešu aizbrauc pirmo reizi uz universitāti, viņi jūtās ļoti vientuļi. Bet redz šeit ministrē, te mēs esam vairāk jaunieši, kas visi pirmo reizi esam projām no mājas. Un arī daudz jaunieši ir man vienmēr teikuši, bet es taču neprotu labu latvisku runāt. Bet to taču ministrē tur iemāc. Jo tur sastarpējās sarunās ir jārunā latviski, jo ir jaunieši no visām pasaules malām. Iepazīstoties ar latviešiem no visām pasaules malām, ieskaitot gan Austrāliju, gan Kanādu, gan visu Ameriku un arī visu Eiropu. Bet arī ir daudz daži, kas arī ir no Latvijas. Un tās draudzības, kas šī gadā iestājās, tikai tamdēļ, kad jūs pārdzīvojat tik daudz, gan redzot, gan braucot, gan iepazīstoties, tās draudzības paliks uz visu mūžu. Šī ir LATV, Latviešu televīzija, Kanādā un Amerikas Savienotās valstīs. Mans vārds ir Tālvaldis Šmits. Šoreiz pārdomāsim par to, ko nozīmē vārdi ticības apliecībā vienu svētu kristīgu draudzi. Varbūt sāksim ar to, ko apustulis Pāvils raksta efeziešiem un pirms tam, ko apustulis Pēteris raksta savā pirmā vēstulī otrā nodaļā 5. un 9. pantā. Un uzceliet no sevis pašiem, kā dzīviem akmeņiem, garīgu namu, un topiet par svētu priesteru saimi, nesot garīgus upurus, kas Dievam ir patīkami, savu Jēzu Kristu. Bet jūs esat izredzēta cilts, ķīnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. Šis pirmais pants Latvijas evaņģeliskās luteriskās draudzes satversmē, kas jau brīvvalsts laikā tika izdota, bija aprakstījums, ko nozīmē būt kristīgās baznīcas loceklim. Tas nav tikai domāts priekš mācītājiem un barošām personām, bet priekš visiem, ka mēs visi esam izredzēta cilts, ķienišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai pausta tā varenos darbus.
Un tā apsūdzība Pāvils raksta Efeziešiem 2. Nodaļā, 19. un 20. pantā. Tātad jūs tagad vairs neesat svešnieki un piedzīvotāji, bet vienas valsts pilsoņi ar svētajiem un Dieva saimi. Nams uzcelts uz apustuļu un praviešu pamata, kura stūrakmens ir Kristus Jēzus. Tad šeit mēs redzam tieši, ko nozīmē šī vienotība. Mēs esam vienoti Kristu Jēzu, un svarīgs gars ir tas, kas mūs vieno. Tad viss trešais ticības apliecības loceklis apraksta svētā gara darbību. Te nav tā, ka kaut kas salabās tur iekšā visas lietas, kuras mēs ticām, bet kuras vēl nav tikušas apliecinātas. Pēc svētais gars, tas ir, kas to dara, viena svēta kristīga draudz, svēta biedrība, grēka pierošana, iesnes augšām celšanās un mūžīgā dzīvošana. Tas ir viss svētā gara darbs. Svētā gars mūs vieno, un tā vienotība pastāv arī ar visām šķelšanām, ar visām organizatoriskām atšķirībām, ar tautiskām un valodas atšķirībām, kādas ir pasaulē. Bet šeit jāsaprot, ka tas vārds tiek lietots oriģinālā nevis svētā kristīgā draudze, bet svētā katoliskā draudze. Sanktam eklēzijām katolikam. Un tur nevajag pārprast, te nav runas par Romas katoļiem vai par pareizticīgiem, kurus var apzīmēt par austrumu katoļiem vai par grieķu katoļiem, bet, kas ir arī otrs austrumu baznīcas novirziens, bet šeit ir runa par to, ka kristīgā draudze ir visās zemēs pāri geogrāfiskām un politiskām robežām. Un mēs to ticību par svēto kristīgu draudzi varam atšķirt no svētās biedrības, svētā biedrība arī reizē ir pāri visām laika robežām, tā ir plašāks jēdziens, bet svētā kristīgā draudze ir tas jēdziens, par ko mēs pašreiz domājām. Un Mārtiņš Luters to ļoti labi apraksta savā lielā kaķismā. Viņš ir citēji no senā latviskā tulkojuma no pagājušajā gadsimta beigās. Un nemēģinājums to valodu mainīt. Kā viņš apraksta šo ticības apliecības locekļu daļu. Es ticu, ka ir zemes virsū svēts pulciņš un draudze, kurā ir svēti vien apakš vienas galvas proti Kristus. Caur to svēto garu aicināti un sapulcēti. Vienā ticībā, vienā prātā un atzīšanā ar dažādām dāvanām. Ja runājam par svētām garu dāvanām citā reizē un svētā garu augļiem. Bet vienprātīgi mīlestībā, bez šķiršanās un šķelšanās, tur es arī piederu klāt kā loceklis un kam līdz ir daļa pie visām mantām, kas draudzei pieder. Caur to svēto garu šai draudzei pievests un iestādīts caur tam, ka es Dieva vārdu esmu dabūjis klausīties un vēl klausos, kas ir tas sākums tikt uzņemtam par draudz, pie draudzes. Tas šeit uzsvērts, ka mēs tiekam uzņemtam pie draudzes tāpēc, ka mēs klausamies Dieva vārdu, tāpēc, ka Dieva vārds darbojas mūsos, kas svētais gars mūs ir atjaunojis, un ja mēs turpinamies augt ticībā un mēs turpinamies klausīties Dieva vārdam, tad mēs arī turpinamies būt šī draudze. Un šī draudze ir konkrēti aprakstīts kā sapulce. Cilvēki, kas pulcējās, lai Dievu vārdu klausītos, Dievu lūgtu, un lai sakramenti tiktu izdalīti pēc evaņģelija izpratnes. Un tā, šeit ir tas svarīgā lieta, kad nu, ir tikai īstā draudze, ja ir Dievu vārds, un Dievu vārds tiek sludināts, un ka Dievu vārds ir tas svētā gara ietekmē, kas dara visu to vienošanu, kas mūs vieno draudzē. Ka Dievs ir inkarnēts vārdā, ko arī mācītāji un citi sludinā. Un ka mēs visi esam svētie priesteri, tas nav tikai kaut kāda atsevišķa šķira, ka mēs esam visi Kristus liecinieki, un tas ir mūsu uzdevums. Dažiem no mums ir oficiāli amati kā mācītāji. Un tas ir, ko draudze redz, ka tikai redz, ka dažiem ir zināmas dotības, un tāpēc viņi kļuvuši par mācītājiem. Bet nevajag identificēt šo svēto draudzi ar kaut kādu organizāciju vai to piederēšanu šai svētajai kristīgai draudzei ar organizatorisku piederēšanu kādai baznīcai. Jo, diemžēl, ir tā, ka tur ir cilvēki baznīcā, kas nepieder šai draudzei. Un arī kāda var būt ārpus kāds organizētas baznīcas, kaut kāds sevišķi iemeslu dēļ. Un Luteris aprakstot lietu diezgan nediplomatiskā veidā. Mēs šīs dienās esam pieraduši ka tā runā, bet viņš saka, priekš tam, kad vēl nepiederējām pie Kristus draudzes,
tad mēs piederējām velnam. No Dieva un no Kristus nekā nezinādām. Tad šeit ir ļoti skaidra mācība. Vai nu mēs esam svētā kristīgā draudzē, ja ne, mēs esam velna valstībā. Citādi iespēja nav. Un šeit ir svarīgi, tā svētā kristīgā draudz ir svēta, tāpēc, ka svētais gars ir to svētojis, un tas nozīmē, ka mums jārāda svētā gara augļi mūsu dzīvē. Ja tie nav, tad mēs neesam šī draudzē. Un tā ir viena un katoliska vai universāla draudz, kas vieno visus ticīgus, vienalga kāds mūsu piederības organizatoriski. Un arī Lutera laikos mūsu konfesionālos dokumentos netiek pieprasīts, lai visas ceremonijas būtu vienlīdzīgas visās vietās. Tā īstā vienotība, kā mūsu Augsburgas konfesija, kas bija pirmais luteriskais dokuments, tā netiek bojāta, ja cilvēku iesādītās ceremonijas atšķirās. Tas nav, kas mūs vieno. Bet pietiek, ka evaņģēlijs tiek sludināts pēc šīstas izpratnes un ka sakramenti izdalīti pēc Dieva vārdu mācības. Tad, kas mūs vieno, ir tas, ka mēs sludinām Dieva vārdu, ka mēs pēc šīstas izpratnes, ka mēs ņemam to, ko Dieva vārds māca, ko svētais gars paskaido, ka mēs lasām Dieva vārdu un nevis kaut kādas ceremonijas ārējās lietas. Un diemžēl bieži ir tendence mums skatīties otrādi, ka mēs turam tos par kristiešiem vai vismaz par mums pieņemamiem kristiešiem, kuriem ir līdzīgas ceremonijas un līdzīga dievkalpojuma kārtība, līdzīgas veids, kā mēs darbojamies, un citi nav mūsējie. Piemēram, citi, piemēram, ka kādi būtu kristi pieaugušos, bet tie nav mūsējie, vai otrādi tie, kas kristi bērns, tie nav mūsējie. Bet tas nav, ko Bībele māca, un arī tas nav, ko Luterāņu konfesionālajā dokumenta māca, tāpēc, kad Luters ar kolēģiem ļoti uzsvēra, kad tikai Dieva vārds ir autoritāte, sola scriptura. Un bez tās vienotas mācības paļaušanās uz Dieva vārdu mācības, kā tas, piemēram, savilkt kopā, absolūti ticības apliecībā, nav īsta vienotība. Bet tā ir vienotība, nevis kaut kāda ceremoniāla vienotība. Un nāk brīdinājums, ka Sātans arvien mēģina uzbrukt cilvēkiem, bet Luters pats sevišķi uzsver, kad tieši tur Sātans mēģina darboties, kur kāds īsts kristies, kur kāds grib īsts kristumu sekot. Otrs būs Sātanam nekā liela uzbrukuma vajadzīga tiem, kas jau ir paklīduši, jo viņi jau ir, viņi varā. Un tu vairs nav jāpiestrādā, bet sevišķi tie uzbrukumi nāk tiem, kas ir kristieši. Ja kāds mēģina kristumu sekot, mēs tiekam brīdināt un sagaidīt, ka mums būs sevišķi uzbrukumi. Un tāpēc mums jābruņojās, lai mēs varētu šādus uzbrukumus novērst. Un šie uzbrukumi mums mudināt mūsos ļaunas domas par Dievu un par morāliskiem jautājumiem, par Dievu likumiem. Un tas veids, kā mēs bruņojamies pēc šādiem uzbrukumiem, ieturēt Dievu vārdu mūsu sirdī. Lai Dievu vārds ir mūsu sirdīs, kā Luters saka, un uz lūpām un ausīs. Un viņš brīdina, ka viņš paskaidro trešo bausli tieši savā lielā kaķismā, kad vietās, kur sirds stāv dīkā, kur Dieva vārds netiek dzirdēts, tur velns ielaužās un izdara postu, pirms mēs to manām. Mēs tā lēnām pārējām velna valstībā nemaz nezinādām, kas īsti notiek. Un visu Luterāņu konfesionālajā dokumentu, kā saprams Bībele, arī ir ļoti realistiska. Nav nekādās ilūzijās par to, kas notiek organizētās baznīcās. Un ļoti skaidri mēs lasām tā saucamā apoloģijā, kas ir Augsburgas konfesijas vai tā saucamās Augustānas konfesijas tālāks paskaidrojums un papildinājums. Proti, ka kristī to vidū, kas ir kristīti, un kas varbūt dažās acīs tādēļ skaitās kā īsti kristieši, tur ir ļauni cilvēki un liekuļi, kas tikai ārēji pieder daudzēji, bet kas to nedara ticības paklausībā. Un ka viņi ir skaitām kā miruši daudzas locekļi. Kas tikai ticīgi, tie tikai ticīgie ir, kas īsti paļaujās, kas seko kristumu, kuros svētais gars darbojās, tie ir tie, kas dzīvi, bet tie pārējie nē. Un ka tie neticīgie, kas ir velna valsts locekļi, bet ir velna valstī, tie ir arī daudzējies abejādi. Ne tikai vienkārši ir daudz locekļi, bet tie arī ir kā mācītāji. Tur neticīgie piedalās abejādi, viņi klausās Dieva vārdu sludināšanu, kā arī to sludina. Ka viņi saņem sakramentu, lai to izdala. Ka nekādas ilūzijas Lutera par šo lietu nav. Un arī citiem,
Lutāņiem un visiem īstiem kristiešiem. Viņi zina, ka baznīca nav un pat nevaram sagaidīt pirms Kristus nākšanas, ka baznīca būs pilnīgi zemes virsū. Un šeit ir tas mierinājums, ka mums nav jābažījās par to, kāds mācītājs ir neticīgs vai nevētīgs, ka tāpēc viss ir simtprocentīgi nedarīgs, ko viņš dara. Nē, arī ja kāds turās pie Dieva vārda, arī pats nav ticīgs, tomēr tas Dieva vārds ir spēcīgs. Kā jau pravietis Jesaja mācīja, ka Dieva vārds, kas ir izsūtīts, tas neatgriezīsies apakaļ pie Dieva, iekams tas nepadarīs to, ko Dievs ir tam nolējums darīt. Un tā ir arī ar Dievu vārdu, arī caur neticīgiem, ja viņi kā Dievu vārdu las, var Dievu vārds darboties. Un tāpat, ka sakramentu izdala kāds, kas neticienīgs, tomēr tas sakraments savu spēku nezaudē ar to. Otras puses tas nenozīmē, ka mums vajag būt vienaldzīgiem par to, kā ar morālā vai teoloģiskā stāvoklī ir draudzes locekļi vai mūsu vadība. Bet tas būs nākušies, par ko es te nu pat runāju, ka disciplīnas jautājums ir svarīgs. Bet no otras puses nevajag atkal domāt, ka tikai Dieva vārds ir nespēcīgs palicis vai sakramenti palicis nespēcīgi, tikai tāpēc vien, ka tas darbojās, tas tiek sludināts caur necienīgiem cilvēkiem. Bet ir disciplīna vajadzīga, un disciplīnas galvenais nolūks ir divējāds. No vienas puses tieši tam, kas tiek disciplinēts. Tie ir sevišķi brīdinājums un sevišķi trieciens, lai viņš apdomātu, lai viņš atgrieztos. Tie ir pēdējais mēģinājums viņu pestīt, lai viņš nāk pie īsās ticības un augticībā. Tas ir drastisks solis. Un otrkārt, tas saprams arī par brīdinājumu, par mudinājumu citiem, ka kristīgā ticība ir nopietna. Bet, kā lai nepārprastu, baznīca nav laisīgā vara. Un baznīca nevar un nedrīkst, kā diemžēl dažreiz baznīcas vēsturē iznāca, darīt tādas lietas, kā uzdot nāves sodu vai apcietināt cilvēkus vai tamlīdzīgi. Tas nav baznīcas kompetencija, tas ir laicīgās varas kompetencija, kas baznīcas augstākais sots ir izsviest no draudzes, izraidīt no draudzes ārā. Un to tikai var darīt, ja ir pierādījums, ka tie grēki, tie lielie grēki ir vai teoloģiskie grēki, vai ir morālie grēki notikuši, un ja attiecošā persona nevēlās atgriezties pie pareizā ceļa un nožēlot savus grēkus. Ja tas ir abas lietas, ja pierādījums, ja tā mēģināšana atgriezt, kas ir nav bijis sekmīgi, tad ir jāspērs drastiskais solis un jāmet laukā no draudzes, lai mēģinātu vēl tādā veidā, kā pēdējo iespēju, viņus atgriezt. Un saprams, ka viņi izsviest laukā, mums joprojām ir pienākums pie viņiem liecināt un mēģināt viņus pārliecināt. Vai es nav draudzes locekļi, bet es nenozīmē, ka mums nav pienākums viņiem sniegt evaņģeliju un mudināt viņus atgriezties no grēkiem, tāpat, kā mēs darām, kā mūsu pienākums, kā svētiem priesteriem ir to darīt uz visiem, arī uz tiem, kas nekad nav bijis draudzē. Bet ir trīs lietas, pa kurām šādi drastis sekas ir izsviešana no draudzes, ja cilvēki neatgriežās. Tā viena ir, ja kāds māca ļaundabīgas mācības, kas ir pretī Bībeles mācībai. Un ir kāds, kad tas tiek aizrādīts, un viņš tiek mudināt laboties, un tiek aicināts, lai māc to, ko Dieva vārds mācīja, tas to negrib mainīt savus uzskatus un paliek pie tiem. Tātad šeit nav runa tikai par kaut kādiem, kāds, kas pļāpā vai tērē laika un runā par kaut kādām nesvarīgām lietām, bet par kādu, kas māc kaut ko, kas ir pretī Bībelē, piemēram, ka māc, ka Kristus nav Dievs vai ka Kristus nav īsti augšām cēlējis vai tamlīdzīgi. Kaut diemžēl šīs dienās par tādām lietām vairs neviens negrib taisīt kādu kontroversiju. Ja mums tie ir tikai citi teoloģiski uzskati, bet tas nav kā luterāņu piegāja, tas nav kā Bībele pieeja. Ja Kristus nav augšām cēlies, tad visa mūsu ticība ir lieka. Un ja Kristus nav Dievs, viņš mums nav arī spēstīt, viņš tikai kāds tikai traģisks cilvēks, kas mums zinām labu priekšdzīmu zīmē rāda. Tas ir viss. Tās ļaunabīgās kļūdas ir viens iemesls, kuru nelabošana un no kuru neatgriešanās draudu izsviešana no draudzes. Otra ir tie, kas ir vienaldzīgi un neprašas evaņģelijā, kas negrib Dievu vārdu lasīt, kam nav intereses, kas nekā daudz nezina un negrib zināt. Tie arī metami laukā tāpēc, ka tādā veidā viņi rāda, ka viņi nievāja evaņģeliju. Un tas mums neienāk prātā, bet tā ir svarīga lieta, ka mums vajag iedzīnāties ar viņu Dievu vārdā.
Un, diemžēl tas netiek pārāk nopietni ņemt ne tik vien mūsu draudzēs, bet daudzās citās konfesijās. Un saprams, te arī tā vēsturiskā ietekme, ko liberālisms ir darījis, ka liberālisms sāc skatīties uz Dievu vārdu ļoti cilvēcīgā veidā, un redz, ka Dievu vārdā tikai, ka cilvēki meklēšana pēc Dievu sādu grābsīšanos un tamlīdzīgi. Ja kāds tā pieiet pie Dievu vārdu, tad jau nav nekāda pārāk liela interese iedziļināties Dievu vārdā, tad Dievu vārds ir līdzvērtīgs vai pat mazāk vērtīgāks nekā mūsu paši domas, un mēs sevi iestādām par Dievu vārdu tiesnešiem, ka mēs ņemsim zināmas lietas pretī, kas tur iekšā, un citas lietas mēs noraidīsim tāpēc, ka mēs esam tik gudri, ka mēs vairs negribam ņemt. Un ar tādu pieeju, saprotams, Dievu vārds tiek nievāts, un interese par Dievu vārdu ļoti maz. Un tāpēc pat tāda veida mācītāji arī daudz Dievu vārdu nelas, izņemot priekš, ka viņam kaut kāds teksts vajadzīgs priekš sprediķa vai tamīdzīgi. Bet šeit tā vienaldzība un nepaši pa evaņģeliju ir sodama, ja kāds negrib iedziļināties un atgriezties no šīs lietas ar izmēršanu no draudzes. Un saprotams, te arī tie lielie grēki, kā piemēram laulības pārkāpšana vai kā krāpšana, zādzība un tamlīdzīgas lietas, ja tā ir pierādama, tas svarīgais ir, ja tā ir pierādama. Un tas cilvēks negrib laboties, vai nu paliek savus grēkos, ja tos aizstāv, tad atkal ir sodams ar izmešanu no draudzes. Tā kā te vajadzība tā brīdināšana un mudināšana un pierādīšana, ka šie grēki ir notikuši. Tā kā šis, ar šo izmešanu, kā minēja, ir mēģinājums pestīt, lai mudināt, cik nopietnas solis ir un cik svarīgi ir atgriezties no grēkiem. Mēs saprotam, ka mēs visi esam grēcinieki. Un tāpēc mēs nevaram sagaidīt, ka tikai pilnīgiem vai pilnības sasniegušie būs draudzē. Tā nav. Un daudz pienākums ir audzināt mūs visus kristīgā ticībā. Luters ļoti labi apraksta, ka draudz ir tā māte, kas katru kristīgu cilvēku dzemdina un uztur savu to Dievu vārdu, ko viņš pats, ko Dievs svētais gars, pats mums dara zināmus, māca un sludina, sirds apgaismo un iededzina, ka to vārdu saprot un uzņem, pie tā turās un paliek. Tā šeit tāpēc ir tā kristīgā draudz, un tāpēc mēs grēcinieki, esam arī daudzas locekļi, lai mēs vajag augt Kristu un arvien vairāk pāriet viņu līdzībā. Tāpēc tie, kuriem nav tie lielie grēki, vai lielie teoloģiskie grēki, vai lielā vienaldzība par Dievu vārdu, vai nav arī tie lielie morālie grēki, un kas negrib atgriezties no šiem grēkiem, ka tie ir paturāmi draudzē, lai baznīstos mēģina svētot ar evaņģeliju, lai viņi klausās Dievu vārdu, mācās un cerībā, ka Dievs svētais gars darbosies mūsu dzīvē šī veidā, un tādā veidā mēs augsim ticībā. Un tas ir mūsu uzdevums, bet tad atkal atkārtojot, ņemsim vairāk, ka mums visiem ir uzdevums būt Kristus liecniekiem, būt par svētiem priesteriem, par Dievu tautu, tā kā katrs savā veidā mēs no viens puses paši iedziļināmies Dievu vārdā, bet mēs to paužam citu vidu, arī vārdos un darbos, abas divas lietas vajadzīgas. Ja mēs tikai darām darbus, bet nesakām par mūsu pesītāju, kas mūsu sirdī ir, kur dēļ mēs, kur svētākā darbība, mēs darām savus darbus, tad mūsu liecība nav pilnīga. Bet, saprams, arī, ja mēs tikai runājam ar vārdiem un nedarām neko, tad arī mūsu liecība nav pilnība. Tā kā abas lietas ir vajadzīgas. Un šeit ir svarīgi, ka mēs turām to Dievu vārdu savās sirdīs, ka mēs izprātam, ka nozīmē tā viena svēta. Universāla, lai kristīga draudz, lai mēs varētu augt un saņemt šīs svētākā dāvanas, ko svētais gars dod katram, kas iedziļās Dievu vārdā, un lai mēs nākam kopā un topam stiprināt ar to sakramentu, kas mūs uztura un stiprina īstenā ticībā uz mūžīgo dzīvošanu.
Šīs aizstara miniatūra, cilvēks aizvēra vārtus. Ja agrāk kādreiz bija gājis gar šo māju, bet tikai tagad ievēroju tās augsto dzelzs stieņu žogu ar rindām izslieto durkļu smailēm. Varbūt ievēroju to tādēļ, ka šoreiz pa vārtiem iegāja cilvēks. Noklaudzēja aizbīdnis un jau nākošā mirklī mūs šķīra dzelzs režģi. Mana māja, mana pils. Drošu bezsteiga soli cilvēks gāja uz savu pili. Es redzēju vairs tikai aso žogu ar divām snaudošu lauva galvām vārtu ornamentā. Neviens pie šī cilvēka bez īpašas atļaujas, lai nedomā piekļūt. Gāja tālāk, bet domā sklīdu gar senlaiku pilīm ar vaļņiem un šaujamām lūkām un aizsargu grāviem un gaisā izslietiem izceļamiem tiltiem. Tas bija aizsardzībai toreiz, kad karotāji cilti siroja novadu novadiem pāri. Tad māja un cietoksnis bija viens. Tagad pie šaujumām lūkām vairs nestāvam. Aizsargu grāvis sev apkārt vairs nerokam. Pietiek ar apcirptu eglīšu dzīvžogiem. Nav sen, kad pat savu māju nevienām mums šeit vēl nebija. Mēs paši bijām sev mājas. Vienīgās, kas svešā krastā vēl palikušas. Dzīvošana bez savu ļaužu tuvuma neiedomāties pat nespējām, un gludas bija takas uz saviešu mītnēm. Viena un tā pati smeldze veda mūs kopā. Toreiz mūsu vidū bija arī viņš. Klausījās, runājās, pat padziedāja savu reizi. Savs cilvēks, kā visi. Skrēja gādi, skrējām mēs paši. Retāk, aizvien retāk satikām viņu savā vidū. Mājas rūpes, saprotams, jaunu māju cilvēks cēla. Kur tas laiks, kad nav redzēts vairs, kāds ieminējās beidzot? Gan jau spriedām, katram kāda aizķeršanās savu reizi. Un tad vienu dienu, ticat vai neticat, augsts žogs smaiļu rindām izslējās ap viņa māju, ap viņu pašu. Cilvēks aizgāja no mums un aizvēra vārtus aiz sevis. Savs cilvēks. Visi pieci iepriekš minētie darbi ir par svešumā izdzīto vai aizgājušo ļaužu cīņu neveiksmēm atziņām, mēģinot pastāvēt svešajos jaunajos apstākļos. Sociālais logats visos vienāds – latviešu ieceļotāja dzīve Amerikas Savienotajās valstīs. Ārpusīgi normālajā Amerikas dzīvē šai labklājības logatā rakstnieks ielicis trindinieka savas īstās mājas atstājušā cilvēka dažādās problēmas. Katrā darbā tās mazliet atšķirīgas. Vairāk autors pievērsies jauno ļaužu problēmām, bet ir arī vidējās paaudzes cīnīšanās par savu vietu jaunajos apstākļos. Lai gan mēs paši esam pārliecināti, ka dzīvojam cīņas dzīvi, tā bieži ir ilūzija. Mums trūkst konkrētu parmērķu. Mūsu parmērķi ir pārāk abstrakti un to īstenošanu viegli iespējams aizstāt ar skaistām frāzēm. Ko dar cilvēks, kas nonācis jaunos apstākļos citādā kultūrā, kam atņemts paša garīgais substrāts, kam konkrētu darbošanos iespējams aizstāt ar frāzēm un runām, kam bioloģiskais turpinājums jaunās audzes aiziet svešos ceļos, tas ir cilvēks, kam atņemtas mājas. Bez mājām cilvēks ilgi nespēja dzīvot, ja viņam tās atņemtas, viņš meklē pēc to aizstājēji, dažādos veidos.
Nu, lasītā miniatūra ir kā logats visām problēmām, kas skar māju zaudētājus. Cilvēks ceļ sev cietoksni, ceļ sev māju mājas. Mēģina māju zaudējumu aizstāt ar ekscesīvu materiālās dzīves nodrošinājumu. Miniatūra atstāja arī jautājumu, kas aizdzina cilvēku slēpties cietoksnī. Vai tas nebija citu tautiešu pulks, kam pietrūk izpratnes par atsevišķā indivīda sāpēm un cerībām? Vai savu kolektīvo atbildību par katru savas grupas locekli reizēm nepametam novārtā? Kontrasti starp bijušo un tagadējo ir lieli. Dažādi ar to jaunajā vidē cilvēki mēģina tikt galā. Kaut ārējais logats aizstara darbos, kā es teicu, ir tagad viens – Amerikas Savienotās valsts un galvenokārt tās lielpilsēta Čikaga. Vecākajai paaudzei, kā tēlo aizstars, reizēm pietiek ar grupām, jeb social circles, kurās mēģina apvienot no mājām līdzi paņemtos priekšstatus par sabiedrisko dzīvi ar šeit noskatītajiem paradumiem. Šīm grupām pietiek ar sapulcēšanos savu locekļu dzimšanas un vārdu dienās labi pādot, padzerot, citam citu aprunājot un augstas runas teicot. Kad lasām goda dienā kloķi svētku dienas notēlojam, tad jaušam, ka to no mērnieku laiku godam ielasta maz, kas šķir. Varbūt tas, kam ielasts nenotiek Latvijas norā, bet smalkā Čikagas viesnīcā. Varbūt tas, ka runātājs prot tagad labāk izrunāt svešvārdus. Vai ar šo niecīgo guvumu pietiek, lai pastāvētu svešuma dzīvē, un vai tādēļ bija jāatstāja sava zeme? Vecākām vidījā paaudz reizēm dzīves piepildījumu saskat materiālās dzīves nodrošinājumā, aizmirstot visu citu. Tā tas ir goda dienā un adatsēnā. Šāda dzīves uztver rada konflikts ar jauno paaudzi. Tā jaunajā zemē tiek ierauta dažādu pretišķīgu vērtību virpulī. Vienā pusē nostājas vecāku vērtību skālu, ko viņi paņēmuši līdzi no savas zemes. Otrā pusē jaunās apkārtnes paviršie vilinājumi, kas viegli piedāvājas, viegli piesniedzami. Tā ir piemēram aizā ar Pēteru Skambu un viņa māti, vai arī vienā pusē vecākās paaudzes, ja minētā kāpinātā kāra, uzsvērt, atjaunot, tīri materiālās vērtības, un otrā pusē ideālistiski noskaņotās jaunās paaudzes garīgo vērtību meklēšanas procesu. Tā ir goda dienā ar tēvu Timoteju Kloķi un dēlu Alfu, atatsēnā ar tēvu Magnusu Rūvu un dēlu Alvi. Tā ir tu nāci naktī ar krustmāti Katrīnu un jauno mākslinieku Ingu. Jaunie meklē un atrod mājas gara pasaulē, mākslā vai zinātnē. Vēl cita konflikta variācija ir Evitā. Visu savu jauno dzīvi viņa jutusies lieka un bijusi tikai ar pajumti, bez īstām mājām, jo tās viņai atņēmuši krievi, aizvezdami vecākus uz Sibiriju. Ar paviršo Kenu viņa saistās, skrienot pakaļ iedomai pašai par savām mājām. Kopā savelkot. Kā aizstars izraugās logatus saviem darbiem? Kādā sarunā aizstars stāstīja? Par rakstīšanas procesu runājot jāteic, ka viss virp no dziļumiem. Iesākumam kādreiz ir sīkums, kaut kas noklausīts, nejauši pamanīts, bet tad tas sāk dzīvot, veidoties. Sāku vākt materiālus, ko tad beigās izstrādāju. Veidoju grāmatu, it sevišķi tas tā ar darbiem, kas skar mūsu jaunās paaudzes dzīvi un problēmas mūsu jaunajā zemē Amerikā. Tātad pirmidejai, kas reizēm var būt diezgan sīka, autors pētījot, meklējot, sijājot, izrauga piemērotāko vidi, kurā varētu ievietot un attīstīt radušos tēlus. Kāda nobeigumā? Ir aizstara darbu vidi, jeb sociālais logats. Tas mainās atkarā no iecerētā vēstījuma. Pamatā tas tomēr saistās ar dažādiem laikmetiem latviešu tautas dzīvē, jo aizstara darbu vēstījums cieši saistīts ar tautu, no kuras viņš nāk. Aizstaram, kā būtu teicis Jānis Rudzītis, ir cieši sakars ar tautas pamatslāņiem.
izraugoties ikreiz zīmīgāko sociālo slogatu, rakstnieks liek lasītājam intensīvu pārdzīvot tautas likteņus pagātnē un tagadnē. Aizstars iet tautai līdz svešumā, kur redzīgu aci saskata, kādas veidojas problēmas, dzīvojot ārpus tautas pašas zemes. Ja būtu pāris vārdos jāpateic Ernesta Aizstara darbu stabilākais un nemainīgākais moments, es teiktu. Tā ir paša pieredzē izaugusi, mākslas darbā pārtapusi nostāja pret despotismu. Pret despotismu, kas māca tautu, vai pret despotismu, kas nospiež individu. Un tas ir arī, ja tā vēlamies teikt, vispār cilvēcisks temats. Paldies! Literārā vakara pirmās daļas nobeigumā nāks Mežvidus saimnieču veltījums Ernestam Aizstaram. Man ir uzrakstīts nepareizās lomās. Thank you.
klausāties LATV, Latviešu televīzija, Kanādā un Amerikas Savienotās valstīs. Kā smējas tieši no siltām pēdām. Ievirota grāmatu kārtu zemē un aizgā. Nu reiz daužu tieši tāpat kā mēs tad. Mēs tam mēs vēl esam trīs, kopā rauc četri. Fruka ar vienu droši. Jā, tas nu gan, jā. Bet redzi, tur Aulītenosa ēšanas dēļ, jāsaka. Ēšanas dēļ varēja atstāties, jā. Maizē vairāk lāčauzi nekā ruzi, jā. Redzi, es pats 10 pūdu. 10 pūri es pats tādu slabību samaru. Jā, un tad Melders brīnījās, šis savu mūžu tādas labības, nē, jā. Un tad vēl guvernante ar pienāca un padeva man labdienu, jā. Un nemaz nebija lepni, nu, nē, ne tāda kā tā, kas viņam vēlāk bija. Pagāju, domāju, kad vai ar deguru debeši izbraucīs un tāda astra pakaļā. Slausīja grība. Zeļi smējās, nu vairs slotu, nē, nu pērziem viens. Zirnavās vairs slotu nevajabot. Ak, tur Aulītenos bija slikti. Un te, tu neties, ka te arī tā būs. Nu, ja bija tā kāda līdz šim teitā ēšana, nu tās nevarēja to pārkliept. Nē. Es te tāk stāstu, nu nāk tā piena mašīna mājā. Tādēļ tā krindēļ šodien šeit bija. Un vai tu domā, ka tie sievieši te nav gudri? Mājās ļaujas laiž no vanta, viss pie roku. Kā tu sāksi knapināties? Bet nu tu redzēsi, jo tev šķīstu pienu reiks uz galvu, zilu kā vānu. Un biezu pienu tu ēdīsi tik savu stopu, ka saņem savu, ja varēs sēt kā zirņus. Vai viņas pie tā būs vainīgs? Pasargi Dievu! Pienamāšiņ! Ak, stā! Ak, tas centera pūķis noņem gan tam pienam itin visu svētību kā. Pēdējo krējumā pilīti! Un tad tā griešana! Blinu mausenī blēņošanās pret to darbu! Un tad tas troks! Viens ritens kauns kā pārsi suns! Otrs kviec kā, nu, 3 dienas nebrauc simens. Trešais rūdz kā, nu, es tev teikšu, cilvēks tieši kurus no tā triekšu nepaliks, bet uz pusdienu tev ausis aizskatīs, ka nošvangsēs vien. Tā, nu pakarams cilvēks, kas tādu vērķīri izgudroja. Un tas viss vēl nav nekas, tas piens ir pliks un skādīgs. Nu, bet tā vajadzēja žēloties, lai tādas mašiņas pavisam aizliet. Ei, nu, tu mums tā gaisa meklē, viens viens piens vēl tūlīt skādē, tad kaut ko varēja darīt, bet tūlīt viņš tā sliktumis neizrāda. Tikai pēc 3 gadiem cilvēks dabūjot akmeni vēderā, vecāki jau pēc 2. Tu nu tādas mašiņas! Bet, paklausies, Kriš, kā tad, nu kā tad tur, kā tad tur ir ar to pieņemu? Ilze, līnu mašīnā, līnu. Un iznāk līnu, nepamata nav sliktāku. Un kapī zirviņās iebērt cigoriņus, un iznāk kapī. Nu arī nav sliktāka. Nu bet kā tad tur ir ar to pienu? Nu redz, jo ar to pienu tur ir tā, ka centripolā tur ir tāda bumba. Tāds stops, un tur iekšā spiens griežas, neiedzīgāti. Un sajūkas ar pats sevi un pārtīs. Un tas ir tas krējums, un tas te. Tek, un tad tas spiens saputojas vienās putās, un caur tām putām, tās putās izsījās tāda ģipts. Tā paliek piena, nu un caur to tas spiens ir skādīgs. Ak, stā, jā. Bet, nu nezvai, visas mašīnas ir vienā. Līdz varbūt esam laukiem atvērt tādu, ko tā ģips, nu tad, labot to ģips. Nu, redzi, visas limu malamās mašīnas nav vienās. Nē, vienā ir svari uz ruļiem ir augšā un otrā atkal ir atpakaļ. Jā, redz, man bija tāda vienkoķa mašīna, gluži jauna tā sadega kalvēm rījā, jā. Uguns bija iespējams fakulās. Kā liekas, tev, ka tu jau gribi te sezalogos palikt?
Tad laikam arī būs taisnība, ko tie ļaudis par tevi sāk runāt. Kā, nu ko tu šie pa mani? Nē, ko ne tu, ej vien atpakaļ uz ļaudis. Nē, tieši, ej to, ko šie pa mani, to tu man izstāstīši. Nu, Mārtiņš lakstojoties pa Mariju naudas, to veco Lavīzi. Ko? Es lakstojoties ap Lavīzi? Tu nu tādas izbūtēšanas. Es cilvēks tik svēts kā sveci baznīcā, es lakstojoties. Tu lai zini, ja tas šitā, tad tas pa to Mariju nauci, tās ir tikai pasaks un vēņas vienkrīt. Ko nu pa to? Es pats ar sev atsredzēju, ka Aucē Mārtiņa bučojās. Bučojās? Vai dieviņ, tādu grēku bučojās? Vai dieviņ? Un abi divi ko? Precēta sieva ar neprecētu. Ak, tu tētī, tādas pasaulītas, kas no tās aucis to būt, nu kāds to būt? Nu jā, bet notiek jau gan pasaulē tādas lietas, jā, notiek gan, esi, toreiz, kad es aulītināju dzīvē, tu to pirmo, nē, laikam jau tu otro, nē, tu ar to pirmo lāgu, jā, tad tur bija tāds smuks puisis, smukais Jānis, jā, ļaudis viņu tāpēc viņš arī ļoti smuks bija, un tas tur ar tā ar otru sievu, jā, bet mums ir tā gan bija ļoti lāgu sēns, jā, man vēl ušķiņķoja glazier pīpa ar visiņu lāgu, jā, un tad stipra pīpe bija, vah, reiz izskrīt no zobiem uz kulu. Nesaplīšu, nē! Un par tevi es varu kaut ko pastāstīt, ko es pats... Kā? Ko te tu pats? Es vienien dzirdēju, ka Lavīza saimnieks runājās. Jā. Saimnieks liec, bet Lavīza sacīja, ka šī vairs ilgāk negaidīšu. 30 gadu šās pūses sastāvēs, un viņi vairāk ilgāk negaidīšu. Un tad arī prātībāk saimnieku viņas rokiem nezinot. Un tādēļ esot arī labu, kā kopā tiem 400, viņa būs šo pilni 3000. Tavu vārdu viņas gan neminēja, bet man liekas, ka viņas par tevi būs runājusi. Vai tu nestāsīji, ka tu labi izeji nav iedies, ko uzlabā? Nu jā, nu un taisni 400. Nu tu redz, nu tad tā lieta skaita. Nu jā, bet kas tad tā ir Lavīze, ka tā mani? Es teicu, itin nevienas sievas, nu itin nevienas, un Lavīzes, vai! Nu tās jau nu gan pa visu es cilvēks, tik svēts un tik svēts, es, puisī, nodzīvot un mirt. Saimniec arī sacīt, un ja viņš tev neņem, uz to šī aizraušu viņu kā sakarni pie mācītāja. Par jēļu kā sakarni? Boj. Tas ir riktīvi, nu tas ir riktīvi, tā dūša viņa ir kā sakarni, vai dieļu. Krīš, kā tad tas? Vai tad tu vien būsi riktīgi? Ko, redzi, dažreiz cilvēks, Krīšim, vai tad tiešām par mani ko? Nu, griezi to centripugu un precē no Lavīzi! Nē, Krīš, es jau ticu, nu pāliec, nu Krīš, nu, redzi, Krīš, zini, man jau ar cits nekas neatliekā. Lai viens kājas pa plecēm, es ar tā domāju. Jo, ka tas meitietis būs dabūjis tev tos apaušus galvā, un tev piejūtas pie tā vēzuma, tu tik vēlts vilciņu raudādās. Nē, to nu vien ne. Ko nu ne? Nu tad, paldies, Krīš. Paldies. Nu man tagad ir duša. Kā amniec. Un tad tagad es tūli. Tad jau kā smējās, man arī.
Mans vārds ir Jonas Trūps. Jonas Leidumnieks, dzīsme Latgolai. Latgola, es saucu tavu vārdu, kas ir sirdī paslāpts dziļi. Visus milžus tavu gūdu, teiks lauki, meži, klusī sili. Dīvs kaut tevi stiprinotu un ar savam rūkom saktu. Ciltis laiku laiku uzgūdinotu, milžu gaismai gunidaktu. Latgola, es saucu tavu vārdu, kas ir sirdī paslāpts dziļi. Visus milžus tavu gūdu, teiks lauki meži klusī sili. Augusts Eglojs, meitene no Latgolas. Fabrikas vortūs, kad strodniekus atlaidē, es najauši satiku jū. Un dūmoju tagad, kāds liktens gan atvedē, no dzimtenes klusos uz pilsātu jū. Tai zilas bei acis kā Latgolas azari, kā ežbolas zīdenš gaišavē sirds. Palāk timsi tai moti, kā dzimtenes vokori, kas aiz vīnām vēl timsokie timst. Es sen jau te atgoju sameklēt darbu, kur fabrikas mašinas klaudz. Mums dzimtene šaura, tu dzīve par skorbu. Mums jo aizīt, mums ir daudz. I tevi trūkums te atzina toli, un dzīveši sveša vēl tev. Kā timsajā naktī, kad zvaigznes mirds boli, vai atrasi ceļu tu sev? Tai zilas bei acis kā Latgolas azari, sirds ežmolas zīdenš, kā patiks tev stosts, ku ikdīnas te stosta fabrikas mašinas, vai dzīve tev naklīvs kā losts? Francis Murāns, vai zini? Vai zini, draugs, kur kluso tāva sāta, kur motes bols starp lopu čukstiem skan, kur bierneba tev ilgos izauklāta, kur sili duņ un drivas līgi skan? Vai zini tu, kur pļova zīdim kloto, kur maigi glosta siltais saules smaids, kur jauči caloj malta sudraboto, kur grīze grīž un dziežams pilces vaids? Vai zini īvu dorzu ceļa molā, kur vintuļs raugos kristā sisto tāls, un boltu templi zaļo kolna golā, kuru koju reiz, kai bāns, tu teirs un cāls? Vai zini korstim svīdrim lītū, kur miklos vogos zalta grīvdi deikst, un izskap dzīsmi orkla bolstu cītū, kur siermai stāvzam godu nostas leikst? Tur ilgas vad, tu traucūs gora olkos, kur sirdī klusas sopes smeldzēt sop. Tu razu sauli, klausus bāzu šaukos. Tur gaišos bānu dīnas pretim nok. Jerums Osvijais. Principi. Principa dēļ jūs cīvdza zirgu, roti mūtrā golā, lai lūpen stumtu vazumu navilktu. Bet zirgam bija zirga golva ar saviem principiem. Tur koptīs atpakaļ, kurš kierslis nalaižu sprīšku. Roti čeikstādam rotu principu, kustījās uz mota tai, kai vajag, zirgastis rodētajā vierzīnī. Jūs rotu siedien breinumūs, jam izkrita no mutes vai peipe. Kas te par ligu, kas par sorgu? Pēc skaidiem principiem esmu ībraucis un siežu, pats savā baku silā. Braucu to kar sivaniem uz tiergu. Jerums Osvijais, morāls cilvēks.
visu milžu pivuļējos centies. Nadarēt slikta, nadarēt ļauna. Ni vīnam nikur. Pītrīvka laika, padarēt loba. Ni dēļ vīna itin nikur. Jerums osvijais. Antenš, Valns un Belcebuls. Antenš palīgā sauce Belcebulu, lai tiktu vaļā nu Valna, kas jau mūcijais bija bez gola, dindīnā par puisi sev dzeidams. Dals, nasauc to mūška, sacīja mote. Ar stiproku ļaunumu nav ar nikod, ļaunuma cita par lobumu grīst. Dals, sauc loboik palīgā dīva, sev placūs līdz stipros jo bruņas. Vēra drūsmes un ticēbas škāpujam rūkā. Zinoms, cīna būs grilta, bet uzvara tova. Ni Valns, ni Belcebuls, ni pats Lucipers lielais. Naspien uvēk cilvēka taida, kam cīnā suplot, nūsastoj dīvs. Ar rūku atmete Anter. Mot! Dīvs tik toli, tik augši, jo patbaļas mal tik lieni, tik gauši. Kas zina, varbūt pats malījais sen godiem kā miris. Dzīvoja tik pobu posakos vacos. Cik ilgi lai gaidu, cik ilgi lai cīšu. Ko cerēt un spied gan varu es pats, tai cilvēceņš augumā pamosts un vor. Ar kādom bruņam vai bešā, pret spiecīgu Valnu. Un kopēc goni josa tieši pošam ar škāpu, ka dīvs, kas ar savu piersteļu mozū, vīnā mirkļi varētu putekļu sapaisēt Valnu, bet iz to tikai blokus un verās. Kai vātraš nogdams Belcebuls noce, cipsnieks gozīns ar depašu kautni Valnam par reikli, Os divres benzīns pa vādara vidu. Malnājas jau līdzēs bez elpas kā kabatas nazis. Vēlreiz pa purļu. Spierīns pa pūtētas kaulu. Nu, strodots. Trīs kivlīnus apmas pa gaisu, kā pļauts. Atstīpis asti un mēli, zemē guļie Valns. Antenš lākalieja. Antenš aplaudieja. Antenš gavilieja. Bīdz okstētīs, īsim! Jam uzbriesa Belcebuls eiši, ar nogainu depi apaklē nūtvardam stingri. Ku? Stūstījās Antenš. Muļķis, vēl vaicos! Nu, prūtams uz elni! Vai par veiti mani tu sauci? Vai topēc es situs ar Valnu, lai teju naprašku, glāvuļi taidu? Varbūt dūmoju atstotu dīvam! Niko, broliet, nu, Valnam tu negribi kolpot. Labi, tos līgums ir klausēts. Tagad tu kolposi man, uz milžu milžiem, pa cierpamu vucinu elnē. Šī ir LATV, Latvijas žiņu aģentūra, un mēs, pat labam, Sniegsim LATV video ziņas, analīzes, apceres un komentārus. Video draugi, mostaties! Kanādā nu pat sēdz lielāko tiesu spriests, kur, kā un kādu būvēt video skapi aparatūram un lentam. Kas par progresu? Latvieši pieder pie tām tautām, kas domā, ka ir svarīgi nolikt plauktā, nolikt skapī un krāt. Bet pēc tam gan neko daudz varāk nedarīt. Tie, kas ar video lietu nodarbojamies, zinām, ka sliktākā lieta tomēr ir skapis, kam nevar pieiet no aizmugurs, jeb aizmuguri nav vaļā. Paskatāties studijās. Kur svarīgākās aparatūras ir samontētas, jeb uzliktas uz pārvietojumiem galdiem un ritiņiem, un tad ar visu galdu iebrauc skapī un noslēdz ciet, lai droša lieta.
pats svarīgākā lieta kanādiešiem, ko mēs siltu ieteikt, viņam vajadzētu 20 līdz 12 pēdu teltu, kur varētu patstāvīgi uzņemt visas programmas, kas uzņēmams, kur būtu sakārtas gaismas, pielikt aizmugure un noviecots viss tā, lai 5 minūtēs varētu ieiet un kaut ko uzsākt. Un tad viss šās mantiņas būtu noslēdzamas vienā istabā, nevis skapī. Šāda pieeja, es domāju, ir tikai vienīgā, lai varētu faktiski būvēt un radīt kādas labas amatieru vai profesionālā programmas. Lai tad kanādieši pavaicā Arvim, kas strādā studijā, ka mašīnas nav ieslēgts skapie ciet aizmuguru. Darbam vajag būt atklātā vietā, tam jābūt un jātiek klāt no visām pusēm ar labu ventilāciju. Atceros, kādreiz dibināja kādu latviešu skaņu studiju, kas nu būtu tā pati labākā un tā pati dārgākā ar labāko kvalitāti. Un turāt par svarīgāko lietu runas vīri lēma dienām, kā nosargāt dārgās mantiņas bez apdrošināšanas un ieslēgt kādā skapī. Tāpat ar lēma, kas būs tas svētais, kuru laidīs pie skapa klāt, un kas varēs skapu atvērt, un kas varēs tās mantiņas iedot citam. Rezultātā 5 gadu laikā izgatavots un nobeidz netapa nekas. 20 tūkstoši un vairāk aizgāja mūžībā. Ja pareizāk sakot, primitīvisma un nevaribas un runas plūdos. Tātad mašinas jāslēdz istabā, nevis skapī, vai jāslēp aiz krāsnes, vai aiz latviešu ģērboņu, vai aiz sienas. Mašinas ir jālieto. Citādi būs tā kā tagad Florīdas tautiešiem, kad viņi tik lieto 3 un 4 mēnešus, kad viss aiz mitrumu nedarbojās. Un jālabo, un kā labo pēc tam nedarbojās. Mašīnas jāloto reizi nedēļā. Nu pat atkal pienāca jauns paziņojums par kādu jaunu darba grupu, ko būšot veidot par kaut kādu jaunu semināru. Mums ļoti vajadzīga darba grupa, kas pēta tos tautiešus, kas pēdējos gados braukā apkārt un piedalās visādos semināros un iegūst skaistu foto laika pirmajā lapas pusē. Mums jāuzzina, vai ir kripatiņa viņu mērķtiecīgam darba turpinājam par to, kas tapa spriests, pārunāts un nolēmts darīt. Esmu bijis liecinieks, ka jaunatnes tā mūsu lielās organizācijas, kur uzbūvē jaunu komiteju kādam cēlām darbam, taču pēc tam absolūti nekas nenotiek. Konkrēti, nekas netop izdarīts, pat nenotiek sēde. Varbūt tikai sekretārs uzraksta kādu ziņojumu lielam priekšniekam. Pie muzikas ziņām jāsaka, ka pat labākais muzikālais video ieskaņojums ir Jansona Ņurks Latviešu kors ar Bruno Skulcu Daugavu. Arhīvu lenti iegādēja lūdzu sazināties ar koru vai Rutu Dimantu. Rīvēs Michigan. Patīkam pārsteigs, jūs arī, ja dzirdēsiet Alfreda Pladara video studijas DV Kanādas vīrkori ieskaņojumu, kad panāksi baleliņu ar dzimtenes meiteni līdz dziedam. Kas šiem veciem kanākiem par švunku teiktu tautas balss? Laba muzikas kvalitāte un stabilitāte ir Toronto Calvin. Taču, ka nākošo dinamisko vienību ar 50% jaunām balsim varētu droši minēt Clevelandes vīru ansambli Tēvzeme, kas savu jubileju nosvinēja 1986. Gada rudenī. Ja jūs vēlotos uzmodināt savu koloniju un tautiešu no muzikāla miega, tad noteikti aiciniet koncertēt šīs 4 augšminētās vienības. Mazas īsas reliģiskas ziņas. 1986. Gadā Lelba sava lēmuma nodomājas dāmu komitejām nedot savu balsi, līdz runāt garīgās lietās. Informēts aprindas zina, ka kungu kārtā ir šausmīgas bailes dot balsi dāmām, jo viņas ir vairākumā, tāpat viņas var nobalsot par jaunu kvalitāti un lietas var mainīties uz augšu. Ko tad darīs? Citi statistiķi saka,
ka ja nebūtu dāmas, tad 90% latviešu draudžu budžeti sabruktu. Un būtu tāds iztrūkums, ka būtu jāatlaiž mācītājs, lai tik vien varētu noturēt baznīcu. LATV International no vidienas ziņo, ka Garazars noraidījis dot telps jauniešu kristīgo pūciņu sanāksmēm Garazarā. Šī ir LATV, Latviešu televīzija, un šī ir LATV, Latviešu ziņa aģentūra, Kanādā, ASV, Eiropā un citur. Un, ja jums kaut kas tik dikti sirdi nospiež, un jums kaut kas tik dikti spiež neizteikts, lūdzu sūtiet mašinrakstā mūsu kopiju, un mēs ievietosim to mūsu video žurnālā. Katrs žurnālists un autors ir atbildīgs par raksta saturu, un mēs pieņemsim dažādu autoru ar pretējās domas.